Re, viss ēters ir te! Princese! Latvijas Leļļu teātrī pirmizrāde piedzīvojusi jauna muzikāla izrāde visai ģimenei Hansa Kristiāna Andersena Princese uz zirņa. Visi tēli šajā izrādē ir lelles un marionetes. Un izdzīvot no tā, man bija jāatrod forma, kurā var apvienot cilvēku un marioneti. Tad, kad darbojas marioneti, ir tāds sajūta, ka viņi pati dzīvo. Jo aktieru roka nav tuvu, lelei nepieskaras, teiksim. Tā tie diedziņi, viņi kļūst neredzami, un tev šķiet, ka tā lelīte pats ar dzīvo. Jūs augstība! Jūs augstība! Ar viju vienmēr ir strādāt ļoti viegli, tāpēc, ka Vija ļauj mums fantazēt, Vija piespēlē mums savas idejas, viņa ļauj mums brīvi piedāvāt savas domas, un tad mēs kopā liekam visu to, lai tas stāsts būtu precīzs un interesants gan mums aktieriem, gan lai skatītājiem būtu interesanti skatīties. Stāsts ir par nelielu karaļvalsti, kuras karals un karaliene nevar vien sagaidīt, kad viņu dēls princis beidzot sastaps īstu princesi. Līdz kādā vēlā lietainā vakarā pie vārtiem pieklāvē meitene. Bērniem noteikti tas būs tas princeses un prinča stāsts par to satikšanos un par to skaisto visu, kā saka, kā mīlestību. Jā. Šai stāstā tā princese vairāk ir meitene, kas zina, ko viņa vēlas. Viņa ir skaista, sakarīga meitene, vienkārša. Varbūt vēl kādu spilvenu dargā. Kā tev šķiet, vai tu arī to zirni justu cauri spilveniem? Mums arī ļoti liels pārtraukums bija dēļ tā Covida, un tāpēc mēs tik līdz iespēju tā arī izmantojām šo iespēju un atnācām uz šajieni šo izrādi. Ļoti patika. Tā kā mums ir vārddienas pasākums, vakar bija Elizabetes, tad mums lēmējās faktiski laikam viena no pirmām izrādēm. Un brīnišķīgi, vai ne, Elizabete? Tik skaistas lelles. Man īstenā ļoti patika, jo es smējos, tā kā es sen biju smējusies un priecājusies. Tiešām ļoti patika. Rīgas Latviešu biedrības nama kamerzālē pirmizrādē viesojās Aneta Lesīte un Ēriks Kraiņās no Latvijas televīzijas.